Šogad dabūju balvu, kas man ir ļoti vērtīga. Es saku, atzīts arī kā pedagogs. Tā ir draudzīga aicinājuma balva par mūža ieguldījumu izglītībā. Egons Valters Latvijas universitātē studējis geogrāfiju. Darba gaitas viņu aizvedušas vispirms uz Bausku, bet pēc 10 tur nostrādātiem gadiem atgriezies savā dzimtajā pusē Brocēnos un kļuvis par vidusskolas direktoru. Viņš atceras, ka tolaik 3 gadus mācījies arī Rodingas tautas skolā Dānijā. No tās jau pagājušā gadsimta 90. Gadu sākumā viņš Brocēnu vidusskolā ienesis jaunas vēsmas, piemēram, izveidoja skolēnu pašpārvaldi. Tā filozofija bija pilnīgi cita un skolotājiem to bija grūti saprast, jo direktors nevar būt tikai vadonis, viņam ir jābūt arī kalpotājiem vienlaicīgi. Ielās cestums, vaigu skarkā zīts. Jau trešo sezonu Egons ir pelnītā atpūtā, bet darbi ir pilnas rokas, jo nu var ļauties savam vaļaspriekam – mūzikai, kas līdz tam bija otrajā vietā iz skolas. Klajā jau ir laists debijas albums Savādā meitene ar Aleksandra Čaka vārdiem. Mūzicēt Egons sācis jau pirms 50 gadiem, bet pirmajai pašas atcerētajai dziesmai ir ap 20. Protams, dzīve ir kļuvusi daudz savādāka, bet... Cits rūpes radušās jauns, un mūzika ir tā, kas man iet visu mūžu līdzi un cauri manu mūžam vijās, un tādreiz mūzikā var vairāk varbūt kaut ko tādu, ko es esmu gribējis, bet neesmu saņēmies, jo tā doma, ka direktora darbs, ja tu dari darbu, tad tu gribi viņu padarīt cik labi, cik tu spēji, un tas tur tad nevar visu apvienot, visas tās idejas realizēt, lai gan daudz, kas jau tika darīts, jau bildēs es sāku spēlēt kaut kādās trešajās vai ceturtajās bildēs, jau sāku piedalīt, es vēl Bauskā dzīvodams un ar aktieriem kaut ko kopā muzicē dziedājām. Tā kā tā iesaistīšanās mūzikas apritē jau notika jau 80. Gadu otrajā pusē. Man šķita, kad es esmu beidzis rakstīt dziesmas, vismaz man tādas iekšējā sajūta bija, jo viņu ir gana daudz pa mūžu sarakstījies, un kaut kādas iekšējais cenzors runā, ka tā ir tik daudz mūzikas, ir pilns ar visādu mūziku, bieži vien tur dominējoša ir stipri viduvēja mūzika, kas skan un bāžās ausīs un liecies mierā. Tā kā varbūt vairāk es ar komerc mūziku nodarbojies esmu, bet nē, tagad es atkal esmu atsācis rakstīt dziesmas, jo ir pavēries kaut kāds brīva vieta kaut kur galvā ir atradusies un arī nepieciešamība, jo strādās pie jaunas programmas un pie jaunu albumu. Un tur es sajūtu, ka pietrūkst dziesmas, tad es viņus rakstīju. Man ir tikai daži dziesmas ar pašu vārdiem, piemēram, Brocēnu vidusskolas himna. Neviens nerakstīju, prasīju tur skolotājām un ko, un nevienam, no viena neizdabūju un sapratu, tad pašam jāraksta, tad tur kaut ko palīdzēja, pielaboja kaut ko un sadarījām tādu. Un tā ļoti retos gadījumos. Jā, jo man iedvesums avots ir tas dzejols, ir iedvesums avots, poetiskais tēls, kas tur šajā dzejolī ir. Viņš ir ļoti svarīgs. Nevaidzēns, lai cik man tālu mājās, ar somu dodos rīta agrumā. Vaļskola Brocēnos, gaida lai es ierodos, ar prieku sirdī un ar smaidu sejā. Labu dzeju atrast mūsdienās, kas būtu derīga, lai viņas veidot dziesmu, ir salīdzinoši, ir grūtāk nekā, piemēram, tad, kad es sāku, kad bija Māris Melgavs un Klāvs Elsbergs un daudz dzejnieku Godiņš
kad bija man vienaudži tie, kas rakstīja ļoti mūziku, tā, nu, muzikālu. Tā kā mūsdienās daudz komponisti arī, piemēram, Lūsēns un ne tikai Kulakovs, daudz ir atspērušies uz senāku dzeju. Gan vācieši, gan Čaks joprojām ir populārs autors. Piltā kausā mēnesis vīns, stāv pļavas vidū dzeltens klavesīns. Vējš viegli tavus matus jauc, un taurenis uz nakts koncertu sauc. Vējš viegli tavus matus jauc, un taurenis uz nakts koncertu sauc. Es nedomāju, ka es esmu ļoti populārs mūzikas autors. Nu, varbūt Dons, kad dziedāja manas dziesmas, tad tās tika iznestas. Šeit jau šī pašā dzīvoklī jau viņš nāca ar savām pirmajām dziesmām un rādīja man, ko viņš tur raksta. Dzeltens klavesīns ir tā dziesma. Ja viss jau ir bijis, ko Dons ar Lilī dziedāja, tās dziesmas varbūt ir zināmas. No albuma Savādā meitene ir izveidota koncerta programma, ar kuru mūziķis dodas uz dažādām vietām. Tad uz skatuves ir arī abi Egona dēli, kas arī pievērsušies mūzikai. Lauris ir mūziķis un dzejnieks, arī Krišjānis daudz sava laika atvēl dziedāšanai. Viņš arī palīdz apkopot tēta gadu laikā paveikto. Man liekas, ka bišu pavēlu. Varēja jau ātrāk, mēs varējām daudz ko jau iesākt, bet nu, tagad mēs cenšamies iegūt to zaudēto laiku, cenšamies parādīt bagāžu, kas viņam ir sakrājusies, jo es uzskatu, ka ļoti cienījām un augstvērtīgi materiāls viņam ir, un šīs te melodijas un dziesmas un muzikalitāte un melodiskums, sentiments un viss, kas cits, viss šīs te muzikālās šķautnes, ko var parādīt, kas ir gan Čaka mūzikā, Čaka dzeju, kas ir tāda teatrāla un tāda vairāk skatuviska, tieši teatra skatuvei piemērota, tad ir arī dažādas balādes, ir arī skumjas dziesmas, ir priecīgas dziesmas, tā kā viss spektrs un, protams, bērnu dziesmas, kas ir priecīgas dziesmas. Un līdz ar to, jā, es uzskatu, ka mūsu sabiedrība, kas novērtē mūziku, ir pelnījusi, kad šāda mūzika tiek atrādīta un tie, kas to novērtē, tie nāk uz koncertiem, tie pērk kompaktdiskus, tie klausās un aicina un novērtē to. Tā kā es uzskatu, ka tā ir Latvijas mērogā tiešām atzīstama mūzika. Koncerta programma ir tapusi pagājušu gadu reizē ar kompaktdisku iznākšanu Savādā meitene. Mēs esam 10 cilvēki, 9 skatuves un skaņu operators, tā kā tā ir liela komanda mūziķu un tas arī nav diezko komerciāls sastāvs no tāda viedokļa, ka tur ir daudz mūziķu, bet es gribēju tā, es gribēju dzīvu kontrabasu, jo tur ir jāskan kontrabasam manā uztverē, Čaka mūzikā, tur tā intimitāte jāpanāk ir ar kādiem līdzekļiem. Es gribēju saksofons, lai tur skan, lai gan Čaka dzeja ir ļoti maskulīna, nu, no vīrieša nākoša dzeja, bet bija dziesma, kur es sajūtu, ka šī dziesma ir jādzied sievietei, un tad tā laima, ka Krišjāņa draudziena Madara arī ir dziedoša un profesionāla mākslinieca un nebija tālu jāmeklē, kā teikt. Jā. Mums tā ģimenes tradīcija ir, mēs visi dziedam korī. Māmiņa dziedāja saldus, skolotāja korī daudzus gadus un tētis ļoti ilgi dziedāja no dibināšanas, brocēnu vīru koru dibināšanas līdz kamer spēja dziedāja. Un bija brīdis, ka mēs visi četri bijām vīru koru dalībnieki, tētis, es un abi dēli trijās paudzēs dziesmu svētkos vienā korī, tas tā lepni skan. Nu, visi trīs jau mēs bijām arī šogad dziesmu svētkos, jo Krišjāns dzied jauniešu korī un dzied pa Kuldīgu tur dzīvojās dziedādams. Tad, kad ir dziesmu svētku skate, tad Krišjāns ir klāt, savukārt Lauris. Vectētiņš ap mans tētis, viņi paņēma līdz 90. Gads, kad viss pasaules latvieši pirmo reizi bija dziesmu svētkos, 90. Gadā Lauris bija maziņš.
viņš sēdēja lielajā korī visos koncertos, un tie bija viņa pirmie dziesmasvētki, un no tā brīža līdz šim visos dziesmasvētkos viņš dzied, mēs stāvam blakus. Dzīvoja kāds tārpiņš un ēda grāmatas, viņš lasīt nemācēja, bet burtus grauzatas, no rīta agri brokastīs, tārps ēda A un B. Un nosnaudās vēl kādu brīdu nogaršoja C. Rapo, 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 rapo tārpiņš mazs. Rapo, rapo, kuram garšo grāmatas. Rapo, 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 rapo tārpiņš mazs. Rapo, rapo, kuram garšo grāmatas. Dienu laikā kļuva karsts un apetīte klāt, tad burtiņus no dēlīt spēja, viņš spēja notiesāt, bet vakariņa sēdot, tārps tika jau līdz vēja, pa nakti sagribētos, es tam atlika vien žē. Rāpo, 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 rāpo tārpiņš mazs, rāpo, rāpo, kuram garšo grāmatas. Rāpo, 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 rāpo tārpiņš mazs, rāpo, rāpo, kuram garšo grāmatas. Viss alfabēts nu iekšā bija tārpa vēderā, un dziesmiņu par sevi viņš atcerēja tā. Viss alfabēts nu iekšā bija tārpa vēderā, un dziesmiņu par sevi viņš sacerēja tā. Rapo, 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 rapo tārpiņš mazs. Rapo, rapo, kuram garšo grāmatas. Rapo, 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 rapo tārpiņš mazs. Rapo, rapo, kuram garšo grāmatas. Jāteic, ka ar Egona dziesmām ir izaudzis neviens vien ķipars, jo viņam ir daudz bērnu dziesmu, kuras sācis rakstīt, kad pašam bērni bija mazi. Ir arī dziesmas koriem, džess, roks un šlāgeri. Pats smejot saka, ka mācīt mūziku skolā gan nav bijusi vēlme. Jo mūzika ir man mīļākā, bet geogrāfija un tā ir man sieva. Nevaru katru dienu ar mīļāko tikties. Tas ir pat raku. Tur tā esence, jā, mūzika ir brīvdiena man. Šobrīd Egons strādā pie sava nākamā albuma, kas būs ar Klāva Elsberga dzēju. Ieva Benefelda, Lants Peršvits, Krundas televīzija. No dziedi man vienalga, no kurienē, jo es tur.